Mēs atrodamies Sēlijā un Kaldabruņā. Tas ir Jēkabpils novads, kaut arī Latgalē mums ir 3 km aiz robežas. Bet Sēlija, jā, mēs esam Sēlija. Mēs patiesībā nodarbojamies ar to, ka mēs iezīmējam mūsu ciematu atpakaļ kartē. Mēs liekam ciematu atpakaļ uz kartes, jā. Jo, teiksim, mums ir 150 iedzīvotāju, jā. Šeit nav nevienas iestādes, ne pasts, ne veikals, ne bibliotekā, jā, skola slēgta. Nu, kur? Nu nav uz kartes, jā, vairs tā ciemata, jā. Nu, tad mēs darām visas tās lietas, lai viņu uzliktu atpakaļ, jā. Nu, kas ietver visu, gan kultūru, gan sociālo vidi, jā, gan arī ekonomisko vidi. Nu, visu. Šeit mums ir pļavas muzejs. Šeit ir sākotnējā iecere, kas ir pati pirmā un tāda svarīgākā, ap kuru viss ir apaudzis. Pļavas muzeja ekspozīcija mums ir likta kā cilvēka dzīves gājums. Ja? Šeit mēs sākam ar smilgu sadaļu, ja? Tur, kur mēs iepriekš bijām smilgu ekspozīcija, jo smilgas ir tāds veļu laika augsts. Smilgas mēs jūs arī daudz pa laukiem braucat, kad smilgas redz novembrī. Ja? Tad viņas ir zeltainas, tad viņas spīd, ja, un viņas tā kā šūpojas starp zemi un debesīm. Un ir arī burvīga tautas dziesmu līnija par to smilgas zelta rasu. Ja. Un viena no skaistākajām šīs līnijas dziesmām ir pierakstīta tieši Kaldabruņā. Smilga auga Daugavā, zelta rasa Galiņā. Kas vakar bārāties, eita rokas mazgāties. Jā. Ja vairums šīs līnijas dziesmu runā tā kā, par smilgas zelta rasu, ja tu esi bijis karā vai gatavojies laulāties, nu, pirms tādiem smagiem, nopietniem dzīves pārbaudījumiem, tad šeit saka, vakar sabāries, ej rokas mazgāt. Jā. Tāds, nu, labais ētiskais līmenis. Un otra lieta, mums visa muzeja moto ir arī vietējā Kaldabruņas cilvēka teiciens, ja Dieva pļavā ik viena smildziņa citāda. Es to tā pasaule ir tik skaista, jā. Nākamais objekts cilvēka dzīves gājumā ir bērnība. Šis objekts ir bērnības gaisma. Tad, kad mēs esam maziņi, gandrīz visiem latviešu bērniem ir pirmās bērnības atmiņas, kad tu esi zaļā pļavā, un tā ir par tevi lielāka. Ja? Tā milzīgās, lielās, dzīvās un izgaismotās pasaules sajūta, tā ir mūsu gandrīz visiem zemapziņā, vai ne? Ir. Šis ir padebeša vainags. Ja? Un objekts ir veltīts cilvēka dzīves radošajai daļai. Tad, kad mēs esam lieli, varoši, gudri, daroši. Ja? Kāpēc tieši padebeša vainags? Padebesis ir pilnīgi unikāls augs, ja? Kas mūsu pusē, tātad Kaldabruņā, Rubenes pagastā, viņš ir lietots kam? Laika apstākļu mainīšanai. Ar viņu var pārbīdīt lietus mākoni, negaisu pāršķirt. Ja? Cilvēka radošais spēks ir tas, ar ko var jebkuru negaisu, ja? Tā, pāršķirt. Nu, tāpēc tas ir padebeša vainags, jā. Lūk. Tagad mēs esam pilnīgi pie brīnumaina objekta, jā, kas ir mūsu novada dārgums, Kaldabruņas Māras josta, kas dzīvo Ozola dobumā, jā. Vērsim vaļā viņu, jā. Šis te materiāls ir interesants ar to, ka viņā ir 49 rakstu elementi, 49, un no tiem 36 ir ugunskrusti. Svastikas, jā, redzam vai ne. Nu, nevienā latviešu tajā etnogrāfiskajā materiālā tik daudz ugunskrustu nav. Ir Stāmerienas villaine, kur ir 19 veidi ugunskrustu, jā. Šeit ir 36 dažādi aktīvs, jā. Māra Krievāne ir dzīvojusi kādu pusotru kilometru no šeienes, jā, un nodevusi arī folkloras vācējiem 19. Gadsimta vidū kaut ko, to materiālu. Šī ir autentiskā kopija, ko izgatavoja, jā, te pat Rubeņu pagasta audēja, jā. Mums bija šitie te dziednieki un ezoteriķi no limbažiem speciāli brauca skatīties jostu, jā. Viņi teica, tagad mēs zinām, kur atrodas Latvijas svētais grāls. Lūk. Tagad mums vajag skaņu.
Šis stends, kas tik skaisti gunāja, vārdnieku vainags. Jā, kas tik veltīts mūsu puses vārdotājiem, dabas dziedniekiem. Šeit saka vārdnieki. Vārdnieki strādā ar vārda spēku, jā. Un stends runā kā vecs koks, kas tā kā čīkst un stāsta stāstus, jā. Kādēļ tā? Jo izdabūt tos stāstus no cilvēkiem bija aptuveni tikpat grūti, kā izdabūt viņus no koka. Katrā ciematā noteikti ir bijis vārdnieks. Kaldabruņa, Rubeņi, Ancene, jo nu, puse ir gana neapdzīvota, ja? Vieta kā tāda. Ja? Nu, visos laikos ir bijis tā, ka Dievs augstu Rīga tālu, ja? Nu, mums jātiek ar visu pašiem galā. Nu, tad tas ietver arī savus vārdniekus un zinātājus. Ja? Viņa ir arī šodien cilvēkos, nekas tur īpaši nav mainījies. Ja? Tāpat mēs diži pie dakteriem netiekam. Ja? Un, nu, jā, un labāk, ka vispār viņi nebūtu vajadzīgi. Šis jau ir dzīves noslēguma objekts. Tās ir teizāles, ārstniecības augi, un tikai dzīves otrajā pusē tu vari kļūt kā ārstniecības augs. Ja tu dzīvo kā cilvēkam jādzīvo, nu tā normāli, ja? Nevis pieņemoties īgnumā, ja? Un kašķī un meklējot visu nejauko un stūbo, vai ne? Bet pieņemoties prātā, labsirdībā, dzīves gudrībā, tad tu kļūsti ārstniecisks. Un tad tas turpinās tur. Tas jau ir ceļš atpakaļ uz debesīm. Ja, ja mēs sākām ar to veļu laiku ar smilgām, vai ne, nu, tad otrs tāds jau lauksaimniecības augsts, ar ko ir saistīts veļu laiks, ir lini. Protams, linus nu, dabīgi viņus kūla vēlā rudenī. Ja. Bet arī tā tradīcija, ja, kad dvēsele ir tā kā linus tiegra, ja, balta, un kad tevi dzīves laikā ķemmē un kuļ, ja, un maļ, un tad viss, kas tevi ir liekas, tevi ir noķemmēts nost, un tad tu aizēji atpakaļ uz tām debesīm kā linus ķiedra. Ja. Nu, tad šī bize jau ir taisīta no pakulām un spaļiem, ja, viss tas, kas ir palicis, ja, šeit, un, nu, kas aiziet tur augšā, to jau mēs neviens nezinām, ja, kad pienāks laiks ieraudzīsim. Nu, tā. Viņam visi jākastāv, jāatdzies, karstu mēs neņemsim ārā no, lai atpūšās mums vietu. Es paņēmu, jā? Labi. Jā? Labi. Ej, kāpītē! Esam Kaldabruņas skolā, jā, Kaldabruņā, un dzīvojamies te jau 9. Gadu. Ēka ir celta kā sākumskola 1903. Gadā. Slēgta viņai rentās reizes un vērta vaļā. Jā. Pēdējo reizi tātad 2003. Slēgta. 7. Gadā mēs viņu iznomājam kā biedrība. Starp 30 un 40 projektiem, jā, kaut kas tāds nu, mums ir ieviests. Jā. Tā ir skaitā remonta darbu. Nu, faktiski viss ir izremontēts tikai par projektu līdzekļiem. Tagad izskatās nu, tā smuki un farši, ja, bet tad, kad mēs nācām iekšā, ir grūti iedomāties, bet šī telpā bezdelīgas dzīvoja. Ja? Logi ar plēvi vai ne, griesti tā lēnām tā līgani laižas uz leju, ja? Grīda arī tā līgani uz leju. Nu, skumji. Nē, ka ir laba. Vieta ir burvīga, cilvēki ir farši, bet tai vietai vajag kaut ko tādu, kas viņu tā kā mazliet paceļ pirms zemes, ja? Nu, kas viņu apgaismo, ja? gan idejiski, gan varbūt nu, tīri tā praktiski. Pateikti, ko te tā pāri visam, ja? Tad jau būs tuši nu. Fons apakšā. Nē, nu te kaut kur tā. Īsti tev neizcaut, tad būs... A, kaut kur es pat arī uzliku kaut kur strēmēt, pamēģināt. Tie būs klontos, būs brošiņas, vīkosim ķēdītēs, bez triķēšos, konfrubāks. Būs smukas riķiņas sīvītēm, lai vērīšam ir ko nupērk. Es pošam līdz saviem jaunajiem godiem, ko esam ar stoku, manu stiklu un elektrības bija bailes. Tad mums tad brauca cilvēks, kas parādēja, Ivars no Valmīras. Un tad bija tos skaists moments, kad es stāvēju skatējos, mums tad vēl Jāna Maitene Ilze. Kas ar stiklu strādāva.
Man bija tā škrobēja, ka domāju, jē, varu un es nevaru, nu, vai pamēģināt. Un tā te līta aizgāja. Un tā es joprojām nāku, tiešām, bet tas ir, nu, tas ir sava veida hobijs, kura rezultātā tu redzi, nu, brēnumēs līdz. Jūs esat mācījies ar kaut kādu mākslu? Nē, mācu. Tāpēc es gāju tevis, es esmu mediķis. Bet, nu, tas, jā, tas ir tas nulītais etaps, un, principā, šitas laikam ir tas otrās punktiņš uz zī, kas ir, nu, kas ir tos smags notikums manā dzēvē. Un mediķim Kaldabruņā darba nav? Nebūtu? Nē, nu nav. Mums vispār darbu kā tādu oficiāli nav. Vienīgais, teiksim, ir kaut kāda darbiņa, ko mēs varam darīt te. Nu, teiksim, pašlaik. Es varu teikt, ka pašlaik man arī te ir pirmais oficiālais darbiņš te zem projektam. Nu, plus es ceru, ka man būs darbs, tā kā es saņemšu diplomu. Es pašlaik mācos ekoturismu. Jā, nu, bet oktobrī būs izlaidums. Labi. Tā, šeit. Nē. Tā ir mūsu gaismas koka darbnīca. Nu, šis ir mazais redzamais rezultātiņš. Jā, šeit mums ir pļavas augi stiklā, jā. Mēs paši sakam sauna. Tas rotas lietas saucās sauna, jā. Jo viņš ir tā kā ledū iesaluši augi, jā. Pļava iesalusi ledū. Nu, pamatā rotas lietas un tādi sīkumiņi, jā. Nu, tur varbūt ir spogulis arī jau tā kā ar ledu apsalis, jā. Jā, dzidrais ūdens, jā, un apkārt tie ledus ar iesalušiem augiem. Tas ir tā kā tā... Nomāc tā kā pārdošana, jūs uztaisat tādos tirgiem projām? Pirmām kārtām, lai cilvēks varētu kaut ko nodarboties, jā, un attīstīties, protams. Bet otra puse, nu, cilvēkam tā dīvainā īpašība, viņam vajag ēst katru dienu vēlams, jā. Un, nu, teiksim, nu, gluži bez tādas substances kā nauda mēs nevaram eksistēt. Nu, nekā cilvēks, nekā organizācija, jā. Ja tas aiziet tā, ka, nu, tu par savu darbu vari saņemt samaksu, tas uzliek citu disciplīnu, tas uzliek citu izaugsmes tempu, ja? Jo, ja tikai, nu tā, nu attīstīties, ja? Nu viņam kaut kā nav tā rāviena uz augšu, ja? Ja es teicu, ka mēs strādājam 9 gadus, ja? Tad kaut kāda šī te ekonomiskais efekts mums parādījās aptuveni pirms gada. Tas veidojas, kā teiksim, modernais tas jēdziens sociālā uzņēmējdarbība. Jā. Pilnīgi tā. Jā, šobrīd arī strādājam tā kā, nu, lai būtu suvenīri, jā, un tādas lietas, jā. Bet sākās tas viss, lai tu līdz tam aizietu, jā. Ka var ražot mākslu cilvēks bez izglītības. Jūsu deputāta pieredze. Jūs esat izvēlējies, manuprāt, ļoti oriģināli piegājiem, kā novadu padarīt leknāku un plaukstošāku, vai net izejot ar mākslu. Nu, ceļu sakārtot deputāts nevar. Jā, tas ir valsts funkcija, tā ir valsts attieksme, jā. Nu, tas nav pašvaldības deputāta kaut kādās iespējās. Taču izdarīt labas lietas, nu, principā, var. Mums ir daudz tādu biedrību un milzums daudz cilvēku, kas strādā rokdarbus, jā. Taisa visādas skaistas lietas, jā. Nu tad pašvaldības prezentācijas materiāli. Jeb kādi suvenīri. Nu, pasargi Dievs, nepērciet depo, nepērciet nekur citur, pasūtiet savējiem. Nu, tad tādas lietas, jā. Nu, jā, nu tā viena no tām konkrētajām lietām, ko es no savas pašvaldības izspiedusi, ja. Un normāls process mazā pašvaldībā ir tāds, ka visu savu naudiņu, kas tev ir, tu liec atpakaļ savā teritorijā. Cik vien tas ir iespējams? Nu, līdz santīmam, ja. Varbūt tas nav tāds, nu, baigais finanšu jautājums, tas ir attieksmes jautājums. Par ko mūsu cilvēki visvairāk vaimanā? Vaimanā par ceļiem. Sliktie, šausmīgie ceļi. Nu, ko mēs varam darīt, jā? Nu, visi ieteikumi, kas ir rakstīt ministram un zvanīt prezidentam, jā, un viņa kundzei un bērniem un visam pārējiem, nu, tas tiek darīts, to mēs zinām. Bet
tas, ko mēs reāli izdarījām, mēs izgatavojām amuletu komplektu, kas saucas ceļa mātes vācelīte. Ja? Un tad tur ir 12 amuleti, kas palīdz pārvarēt visas ceļa grūtības. Ja? Un, teiksim, šis te jaukais spilventiņš, ja? Viņš palīdz pret bedrēm. Ja? Šis te ar stikliņu iekšā, nu, protams, pret slīdenu ceļu, ja? Ja viņš ziemā nav kaisīts. Ja? Pēdējais no amuletiem, viņš saucās līdzīgais, pievelk līdzīgu. Ja? Nu, tas nozīmē, ja tu brauksi ātri un neganti un izcitīsi kādam logu, ja? Nu, tev pašam nākamais izcitīs logu. Ja? Vēl varēja kaut ko pa ceļu nodot un tādām lietām. Tā vairs nav mūsu kompetence, tā ir valsts kompetence. Nodokļi, nodevas, tur viss kaut kas vai ne. Šī bija smieklīgāka puse, ko es pastāstīju, taču mēs izvilkām arī to nopietno tautas folkloras pusi, ja? Jo ceļa māte ir viena no mūsu nu, tādām folkloras lielajām skaistajām mātēm. Ja? Nu, būtībā visa dzīve ir ceļš. Tu esi autors visam. Jā, nē, nu jā. Izmērus man pateica, un, ka jāuztaisa piramīda pārējos pats domāju. Vairāk jau tās ieceres nāk no Ievas puses. Es tikai viņus ir realizēju. Piemēram, šobrīd taisu tolti. Man patīk tajā ielikt kaut kādas idejas, un lai viņa būtu. Nevis vienkārši tā tolta, bet nu, smuka. Lai uz viņa kā kaut kāds mākslas objekts gandrīz vai varētu tā būt. Šis darbs saucās Sapnis vasaras naktī, jo... Pēc Šekspīra. Jā, pēc Šekspīra. Mums katru gadu tieši šim skulptūru dārzam ir sava tēma. Un šogad tā tēma bija 14 gadi pēc Šekspīra. Jo nu, personība ir lieliska un tēmas arī vajag tikpat grandiozas, lai darbi arī būtu tādi paši. Un mēs arī izdomājam otru tēmu, kas saucas lidojums tiem, kas baidās no Šekspīra. Šis ir arī mans darbiņš, kurā mēs centāmies apvienot abas tēmas, gan lidojumu, gan Šekspīru, jo lidojums tas ir ļoti acīm redzams, ka putns saistās ar lidošanu, bet Šekspīrs ir saistīts tajā, ka tiek paņemts Šekspīra citāts par to, par būra būtību un par to, kas atrodas iekšā un kas atrodas ārā, un ka bieži vien tas, kas atrodas iekšā, ir vēl brīvāks nekā tas, kas atrodas ārā, un kur gan ir labāk, bieži vien tajā pašizveidotajā būrī ir daudz, daudz labāk. Šī ir Červunkas baznīca. Vismaz centiens atdarināt Červunkas baznīcu, kas ir Raiņa Kristību baznīca, jo pagājušajā gadā mums bija Raiņa tēma. Raiņa tēma sakarā ar to, ka viņa jubileju un ar to, ka mums tepat pāri laukiem redzās viņa paša Kristību baznīca. Un ar šo baznīcu arī ir tāds ļoti jauks stāsts, ka tad, kad mēs viņu veidojām, mēs sapratām, ka mēs esam izveidojuši tādu kā mazo foršo baznīciņu, kas ir priekš vietējiem, kas te dzīvo, jo dienā, kad mēs viņu pabeidzām, atnāca vietējais onkulis. Viņš ap viņu staigā, skatās, nē, jāsarga tā baznīca, lai viņa nenodek, viņa taču no siena, kas vēl citiem var ienākt prātā. Viņš vienu dienu staigā, nākamo dienu staigā, trešajā dienā viņš atnes reliģisko literatūru, saprotot, tā taču ir baznīca, ja jau baznīca, tad baznīcai vajag visu, kas pie tās iederās. Un mums ienāca prātā doma, kāpēc uz šo baznīcu neuzveicināt arī pašu mācītāju. Un mēs viņam zvanam un piedāvājam, vai viņš nevarētu būt tik duls kā mēs. Un siena baznīcā novadīt man dievkalpojumu priekš bērniņiem, lai viņiem būtu svētība. Un viņš atbild, jā, ar lielāko prieku. Un tā nu viņš atbrauca. Visi mēs salīdām iekšā, mēs bijām nu, īstenībā ļoti manāms pūlītis, kas iekšā satilpa. Likās, vietas pietiek vēl vairāk. Tas bija ļoti, ļoti jauki. Forši, ka ir tikpat duli cilvēki kā mēs. Un ikdienas jūs nodarbošanās? Ikdienā es esmu datordizainere. Jā, tikko beigusi skolu un cītīgi to daru, jo principā arī tas ir brīdis, kad tu saproti, ka tava profesija nodara jebkurā vietā. Jo arī šādām vietām kā biedrībai šī profesija nodara nu, nenormāli ļoti. Es nesaskatu vajadzību kaut ko darīt lielajās pilsētās, ja to var darīt šeit. Jo, ja visi brauks uz lielajām pilsētām, kas gan paliks šajās mazajās vietās? Jo mazās vietas jau ir skaistas. Man liekas, tieši šeit var saprast, ka viss ir iespējams. Tu var izveidot, jebko, tev nav baznīcas, tu viņu var uzcelt. Tev nav liela būra vai tev nav nekā, nu, kas gan traucē to uzcelt. Gribi nokļūt uz Ēģipti, nu, lūdzu, mums ir piramīda. Visi var izveidot, vajag tikai darīt, jā.
Es esmu dzirdējis arī par to, ka tā māksla īpaši laukos, tā ir kaut kāda vispār kaut kāda astotās pakāpes nepieciešamība cilvēkiem. Kultūras nozīme, mākslas nozīme, sevišķi lauku teritorijā, viņa aizpilda jebkuru tukšumu, jebkuru. Teiksim, to apokaliptisko sajūtu, ja, kad tev jāvajag būs ciet vēl viena skola, tur nav bērniņu, cik ir darba vietu cilvēkiem. Nu, tā sajūta reizēm ir patiešām nu, tāda, kad liekas, ka tev kākls miets ciet. Ja. Nu, tad, nu, mākslas un kultūras funkcija ir tieši tā, lai šo dzīvi padarītu iespējami. Labu, piepildītu arī ar garīgajām lietām, jo tas laiks tev ir pārējošs, teiksim, nu, šis tukšuma laiks. Pati esmu rakstījusi pirms 5-6 gadiem par Tadenau, ja? Kur mobīlajam nav zonas, kur ir 30 cilvēku, kur skolēna autobuses vairs neiet. Ja? Un kāda ir bijusi Tadenava, tad, kur tur piedzima Rainis. Tur nebija nekāda, nu, nekāda paradīze, tur nebija. Tur bija ļoti liela traģēdija, jā. Un šobrīd, 5 gadi, Tadenavā ir milzīga turisma plūsma, jā. Viss mainās. Un kultūra un māksla ir tas, kuram jāuztur ir cilvēku kaut kāds domāšanas līmenis, jā. Attīstības līmenis, nu, tajā, lai mēs nenokrimtu. Nu, pārmaiņu laikos. Vai nešķiet tā, ka tomēr arī mazliet ir iečākstējis vispār šī kultūras izvēle? Jā, pilnīgi 120% pievienojos. Jo, ja man jautātu, kas ir tas, ja, kas, teiksim, jūs laukos traucē, nu, kas ir visgrūtākais? Viena lieta, protams, ir baismīgie ceļi, ja. Es esmu nu, slikta braucēja, ja. Braucu. Otra lieta ir baismīgie kultūras pasākumi. Nu, nebūs politkorekti teikt un aizvainot cilvēkus, kas to darījuši visu mūžu, bet, teiksim, izglītotam un inteliģentam cilvēkam bieži vien tā kultūra ir ciešanas. Jā. Tad es labāk aizēju mežā, jā, un nu, paskatos. Nu, kāpēc nepaņemt kaut ko orģinālu un faršu, ja nu, kāpēc stūķēt visur tos, nu, Nu, vienu un to pašu. Bet kā jūs redzat visumā? Spilgti piemēri ar duliem cilvēkiem, jā, un mazliet vairāk humora izjūtas, jā. Nu, nu tai skaitā medijos, teiksim. Nu, jā, jo nu, par visām labajām lietām var mēra robežās pasmieties, vai ne? Nu, par jebko, jā, par dievu, par folkloru, jā, un tai pašā laikā nepazaudēt to viņa svētumu. Ja, jo risinājums ir, manuprāt, ka šī te, nu, teiksim, ļoti modernā kultūra, ja, un absurda teātris, kas mums ir, ja, vai, teiksim, pilnīgi abstraktā dzeja, ka viņa tuvojas, ja, tai savukārt tam sastingušajam senioru deju kolektīvam, vai ne, nu, tas vidusposms veselīgais ir vajadzīgs. Es drīkst atkāpi pateikšu, kāpēc mums ir baznīca, kāpēc viņa ir atdzīvojusies tā riktīgi. Pateicoties vaļas tantei. Ja, tantuks dzīvo pāri ceļam, ja, un vienā reizē viņa atripo, un viņai rokā žurnāls ir. Viņa ir inteliģenta tante, viņa to pasūta. Ja. Daudzi novada kultūras darbinieki to nepasūta. Viņa pasūta. Viņa atnest parāda, redzi, kas te ir. Te ir raksts. Šī tādas meitenes, māsas Rutkēvičas, ja, Agnese un Madara, viņa saka, ka Kaldabruņa ir viens no 5 iedvesmojošākajiem ciemiem Latvijā. Viņas vajag šitien atdabūt. Nu, ar ko tas beidzās? Es Rutkēvičām pazvanīju, viņas uzaicinājām. Atkal tur bija projekts, tur bija plenērs, tur bija dzeja. Un Agnese teica, paklau uztaisam kaut ko tai baznīcā. Nu? Nu, tas varbūt ir jāmāca kultūras darbiniekam, nu jā, varbūt kultūras akadēmijā, jebkur. Nu, ka viņam ir jāseko tai sabiedrības plūsmai, jā, ka viņš nevar, nu, mākslīgi kaut ko iedēstīt, jā, konkrētā vidē, ka viņam ir jājūt, jā, kas viņam darās apkārt. Un tur darās tik daudz foršu lietu, jā.
Mēs esam Červona kasts luterāņu baznīcā, un viņa ir īpaši ar to, ka viņai ir Kristīts Rainis. Lūk, baznīca ir īpaši arī ļoti sāpīgu vēsturi. Ļoti sāpīgu vēsturi, jo neraugoties uz to, ka Rainis bija atzīts visos laikos, tas nekavēja padomi laikā te ierīkot minerālu mēslu noliktavu. Jā. Te var redzēt vēl aizmūrētās, teiksim, durvis, jā, altāra daļā. Pa šeien brauc iekšā smagās mašīnas ar minerālu mēsliem, jā. Divkalpojumi šeit nenotiek. Nu, kas te lai rūpētos, draudzē ir daži cilvēki. Daži cilvēki, ciematā ir viens iedzīvotājs, jā, viens. Bet kādas pasākumas jūs šeit gribētu redzēt mākslas, es domāju? Labus koncertus vispirms. Nu, skaistus, kvalitatīvus koncertus. Mums ir sapnis vispār uz Latvijas 100 gadi. Man gribētos lieldienu oratoriju. Baha, ja, to, nu, to slaveno, ja. Jo, nu, tās lieldienas mums kā, teiksim, kā nācija, viņas jau riktīgi nav iestājušās.